Esiet sveicināti raidījumā NRA LV sarunas. Ir atkal pienācis laiks parunāt par mūziku, un šoreiz mūsu TV studijā viesojās kāda kolorīta personība, kas Latvijas mūzikā darbojas jau daudzus gadus. Turklāt viņa rūpējas arī par jauno mūziķu izaugsmi, un tā ir grupas Trijānas Parks līdere Agnese Rakauska. Sveiciens! Sveika, Agnese! Tikko no 2. aprīļa līdz 2. maijam norisinājās akcija Izdziedi grāmatu, kurā tu aicināji ikvienu izdziedāt kādas grāmatas fragmentu, nofilmēt to un ievietot sociālajos tīklos. Pastāst, lūdzu, kā tev radās šāda ideja? Tu zini, vispār statistikas dati par lasīt prasmi jauniešu bērnu vidū ir diezgan, teiksim tā, negribētos teikt slikti, bet viņi nav iepriecinoši. Un ir tāda sajūta, ka šī paudze ar lasīšanu ir uz jūs. Un man kā mūziķim var atlikties, kas man tur ir grāmatas. Bet īstenībā dziesmu rakstīšana pēc būtības ir saistīta, protams, ar valodu un ar valodas krājumu. Un likās kaut kā interesanti akciju paplašināt līdz, protams, sociālajiem medijiem, kur šī auditorija uzturās visvairāk. Tad kopā ar grāmatnīcu izdevniecību Zvaigzne ABC un Latvijas Nacionālo bibliotēku domājām, ka jāsaliek tās galvas kopā un likās, ka labs dziedātājs vispār var arī telefonu grāmatu izdziedāt, vai ne, ir tāds teiciens. Un tad mēs Zvaigznāju Kubā, tādā vasaras aktivitātē, bijām izveidojuši arī tādu mazu uzdevumu bērniem, kad ņem grāmatu un taisa vaļā, un ko tu redzi, to tu arī dziedi. Jāatzīst, ka improvizācija vispār ir diezgan grūts uzdevums, bet tad mēs viņu pārcēlām uz sociālajiem medijiem, un mani kolēģi, liels viņiem paldies, ka viņi iesaistījās un dziedāja savas grāmatas mīļākās, un likās, ka ir jāparāda šī saikne starp to, ka mūzika, popmūzika nav tikai izolēta vide, bet viņa ir ļoti cieši saistīta ar literatūru, dzēju un, protams, ka jauno mūziķu paudzi. Gribējām to aktualizēt. Jā, tātad darbā tu strādā ar jauniem cilvēkiem. Varbūt atgādini kādā kontekstā, kas ir tas, ko tu dari ar jauniešiem? Vispār pandēmijas laikā, tad, kad viss apstājās pa nulēm, likās, ka ir īstais brīdis eksperimentēt un parādījās tā brīvā vieta, kur tad tu varētu beidzot darīt to, kas bija tā kā nolikts plauktiņā. Un jāatzīst, ka 15 gadu laikā esot uz skatavas ir uzkrāta tāda pieredze, un šobrīd strādāju kā mentors, kā projektu vadītājs Zvaigznājā, kur mēs palīdzam jauniem mūziķiem startēt, un man bija lielais sapnis, ka tagad katru varētu uztaisīt par nākamo superzvaigzni. Bet jāatzīst, ka Latvijas tirgus ir ļoti nepiesātināts, un šobrīd Zvaigznāja lielākais mērķis ir strādāt ar izglītības projektiem, lai veicinātu jaunu cilvēku piesaisti radošai industrijai, lai mums būtu forši, interesanti, jauni mūziķi, un lai tas no tāda amatieru līmeņa celtos ātrāk profesionālā līmenī. Un tad, kad tas tirgus būs piesātināts, tad mēs varēsim arī domāt par nopietnu eksportu, jo mēs esam maza valsts, bet mēs esam ļoti talantīgi, un mums ir ļoti, ļoti jādomā, kā izkopt katru, kas vēlētos vismaz, kas ir aizdomājies par to, ka viņš gribētu startēt industrijā. Tikko es īstenībā biju Kubā, mūsu Zvaigznāju Kubā vienā aktivitātē, un tur tāds bundzinieks piesēdās pie bungām, spēlēja, un es viņam prasīju, kurā grupā jūs spēlēt, jūs tik labi spēlēt? Un viņš teica, nekur. Es tā vienkārši. Es tā domāju, bet mēs nevaram atļauties Latvijā tā vienkārši izniekot talantu. Un ja cilvēkam ir šis talants, man liekas, ka mūzika ir produkts ar šo augsto pievienoto vērtību, tāpēc arī vajag stimulēt. Un tā mēs no menedžmenta aizgājām līdz izglītībai Zvaigznājā. Kā tu vērtēji akcijas panākumus, Izdziedi grāmatu? Kādi bija interesantākie piemēri? Man ļoti patika vispār Māra Holšteina-Upmane. Viņa man tikko vēl vakar atsūtīja no koncerta tiešām dzīvu ierakstu, kur koncertā viņai kāds iedeva viņas grāmatu. Tagad ņem un izdziedi. Tu tā piedalījies, tā visus aicināja tagad pati. Un Māra tur arī smējās un kā saka, arī izdziedēja pati savu grāmatu. Vispār Māra man ir ļoti liels iedvesmas avots, kā redzams, ne tikai var dziedāt, bet arī rakstīt savas grāmatas. Un Māra tikko ar savu grupu izveidoja brīnišķīgu koncertu arēnā, kas ir, protams, jebkura mūziķa sāpnis. Tā kā ļoti būtiski apkārt ir tādi cilvēki, kas ir iedvesmojoši ar savu darbību, rāda kā vajag.
Man reiz Radio Valmiera ēterā es intervēju dziesmnieku Mikusu Frišveldu, un viņš man dziedāja laika ziņas, jo intervijas laikā pienāca pēc programmas laika ziņas, un tad jau mūziķis ir, tad mēs izdziedājām. Jā, tieši laikam uz Jāņiem arī laika prognoze. Bet vispār kampaņas vērtēja ļoti pozitīvi, un es domāju, ka viņi vajadzētu tā kā ar tādu regularitāti visu laiku ieviest, jo mēs aicinājām cilvēkus vienkārši dalīties ar saviem video, un tur bija ļoti mīlīgi un jauki piemēri. Īstenībā viens bija ļoti interesants. Bija sieviete, kas izdziedāja Bībeli. Oho. Tas man likās arī ļoti interesanti. Bet kādā manierē, vai tajā mācītāja manierē, kad tādā vienā notī, un tur, vai viņai bija kāds popsīts? Tur tā kā, man liekas, vairāk vilk jau uz tādu estrādes virzienu. Tā kā katram savs tāds izvēles variants, un katrs izpaužās kā grib. Un varbūt rezumējot par akciju Izdziedi grāmatu, kāpēc vēlreiz tad ir tik svarīgi prast lasīt un darīt to regulāri? Man liekas, ka tas ir arī saistīts ne tikai ar valodu un mūsu struktūru, bet arī principā valoda ir domāšanas veids. Un es pat zinu īstenībā jaunus vecākus, kas savus bērnus speciāli sūta pie privātskolotājiem, lai mācītos pareizi konstruēt teikumus. Un, manuprāt, šobrīd arī ļoti daudz tiek patērēts saturs angļu valodā, un angliski tā domāšana jau citādāk kaut kā iegrozās. Tāpēc man liekas, ka tam vajadzētu nonākt uz tādam ģimenes kodolam, kur vienkārši tā ir tradīcija, tā ir norma, ka grāmatas ir brīvi pieejamas. Un arī Montessori alternatīvā pedagoģija pastāv par to, ka vide ir tikpat būtiska kā šie iedzimtie talanti un mentori. Un tāpēc vide arī apkārt ir, ka grāmatas nav vairs plauktiem, stikliem aizlikts kaut kur prom nesasniedzams, bet jo vairāk apkārt viņas figurē, jo normalizētāka tā vide arī paliek, lai jā, es gribu šobrīd palasīt, pašķirstīt grāmatu. Un liekas, ka tas ir tāds it kā senils veids, kā patērēt informāciju, bet es nezinu, es vienmēr, ka paņem rokā grāmatu, tas ir kaut kas tāds personīgs. Tas šķiet kā pamats. Jā. Visa pamats. Jā, es arī iedomājos tādu skaistu nākotni, kur jauniešiem ir interesantāk paņemt, palasīt grāmatu, nevis tur paskrūlēt Instagram vai TikTok, piemēram. Jā, un tu viņu vari kaut kā vēlreiz bez tam paņemt, un tad viņi tad dažreiz nobružāt, un kāds varbūt kādu piezīmi tur atļaujās ielikt. Un tas ir tāds kaut kas intīms un personīgs. Tā kā aicinu vienmēr visus lasīt, izvēlēties grāmatas. Un starp citu, šobrīd ir literatūrā jauniešiem pieejams tik daudz interesants grāmatas, kurās ir lielāki burti un mazāk tā teksta. Vienkārši tāds labs starts tiem, kam tiešām ir grūti ar tiem lielajiem teksta blāķiem tik galā. Tā kā dodaties uz grāmatnīcām, bibliotēkām un lasīsim grāmatas kopā, jo lasīt grāmatas ir stilīgi. Tas ir stilīgi. Es lasu reti, jo ir viens iemesls. Kad es atrodu kādu interesantu grāmatu, es neguļu nakti. Man ir tāda īpašība, ka es kādreiz paņemu kādu gabalu, es saku, vēl viena lapa, vēl viena nodaļa. Laiks ir beidzies, ir jau rīts, jāiet taisīt kafiju, jāceļās augšā, tāpēc es tādu atvaļinājumā vairāk lasu. Jā, šis projekts ir noslēdzies, bet paralēli tam jau kādu laiku notiek ilgtermiņa projekts Zvaigznāja klase, kas tiek integrēta vispārējās izglītības programmās. Kā tas notiek un kas tas par mācību priekšmetu? Izklausās ļoti sarežģīti, bet vispār mēs ieviešam digitālās tehnoloģijas mūzikas kabinetā. Un, lai mazliet vienkāršotu šo tēmu, liekas, kas tur tāds, nopirkt datoru, mikrofonu, MIDI kontrolierus, analogos sintezatorus, bet vispār daudz būtiskāks ir šis te ietvars, kurā mēs to darām, jo būsim reāli datoru nopirkt var katrs. Jautājums, kā metodiski to pasniegt un sistemātiski veidot šo te visu gada programmu, lai ar šo staciju būtu jēgpilni, veidot uzdevumu, kas ir saistīti ar satura centra šiem te vadlīnijām, un Skola 2030 ir pamats, pēc kā mēs vadamies. Šobrīd mēs varam būt ārkārtīgi priecīgi, jo kopā ar organizāciju Laipa esam izstrādājuši metodisko materiālu 9. klasei. Tas nozīmē, ka pedagogs iet klasē, var atšķirt attiecīgo stundu, viņam ir gatavs uzdevums, un tas ļoti atvieglo dzīvi. Un man gribētos domāt, ka digitalizācija vispār nav nekas jauns un inovatīvs, bet es teikšu tā, ka kopš es pabeidzu skolu, mūzikas kabinetā nekas būtiski nav mainījies. Tad nav nekas jauns vai inovatīvs, tikai atkarīgs kurā jomā. Jā, un mani tas mazliet uztrauc, jo
te mēs runājam par ilgtspējas jautājumiem, mēs runājam par to, ka mums ir vajadzīgi jauni tirgus dalībnieki. Un vispār skolas primārais uzdevums ir sagatavot nākamos tirgus līderus, arī patērētājus, protams, bet cilvēkus, kas tad nāks iekšā šajā darba tirgu. Un redzi, šajā industriālās revolūcijas priekšvakarā, kurā mēs atrodamies, tas ir mākslīgais intelekts, par ko es runāju, jāatzīst, ka Pasaules ekonomikas fórums saka, pati vērtīgākā lieta darba tirgū būs radošums. Un mūzikas mākslas priekšmetu skolā viņš tiešā veidā kultivē radošumu. Un es negribētu, ka tā ir vēl viena vēstures stunda, vai tā ir tikai dziedāšanas stunda, jo mūzikas industrija, mūzika ir daudz plašāka sfēra, un es vēlos, lai cilvēki, kas vispār šobrīd varbūt nedomā, ka viņi tur iederētos, lai viņi pamanītu savu vietu šajā nozarē. Ja būsim reāli, manā industrijā 90% ir vīrieši. Un tāpēc man liekas jocīgi, ka šī korelācija klasē vienkārši nav novērojama, jo puiši ar balss lūzumiem stāv kaut kur maliņā, bet līdz ko es viņiem parādu XLR vadu vai skaņas karti vai mikrofons vai šo visu audio iekārtu, viņiem vienkārši acis ieplašās 5 reizes lielāks, un viņi saprot, ka tas ir par viņiem. Un ka tur ir ļoti daudz ko darīt. Es vienkārši brīnos, es pēdējā laikā esmu redzējis tik daudzas jaunās latviešu dziedātājas, starp citu, kas arī nāk no zvaigznāju puses, arī, piemēram, Sabīna Mustermani, Paula un vēl. Un tu saki, ka vīrieši dominē. Bet tas varbūt vairāk attiecās uz nozari, nu kā tādu, ka arī tur ir skaņotāji, tur ir skatuvnieki. Protams, par to es arī runāju. Un tas, ka mums ir šī fasāda, un bieži redzīja arī visi runā par to, kur tad ir mūsu eksporta brīnums. Es domāju, ka mums vajadzētu beidzot mainīt domāšanas veidu un runāt par mūzikas eksportu, ne tikai par cilvēku, kas stāv pie mikrofona kaut ko izpilda, bet par produktiem, kas tiek veidoti mūzikas industrijā. Zviedrijā tas ir Spotify. Latvijā mums ir tāda brīnuma kā Erika Sint, kas ražo modulāros sintezātors un eksportē viņus uz ārzemēm. Es par to tikko uzzināju, jo ir Reinis jaunais izmantoja Erika Sint savā videoklipā jaunākajā, tikko. Un mēs ar to ārkārtīgi lepojamies, un es gribētu, lai šādi produkti ir vēl vairāk, un tas var būt eksporta brīnums, un es gribētu īstenībā arī uzsvērt to, ka, piemēram, Zviedrijā, kas ir mans vektors un labās prakses piemērs, augstskolā cilvēks māca ne tikai producēt mūziku, bet arī kodēt mājaslapas. Un ja mēs zinātu to, ka gaminga, jeb spēļu industrija pasaulē ir viena no lielākajām, tā ir principā lielākā industrija, kur ir vajadzīgs arī skaņas dizains, tad mēs īstenībā varētu pragmatiski sākt domāt tajā virzienā. Bet laba zīme ir tā, ka ir pieņemta šie strateģiskie mērķi kultūras ministrijā par šo te populārās mūzikas virzienu, kas jau ir liels solis, un kultūras ministrija dod signālu izglītības ministrijai, kas tad ir tas, ko mēs gatavojam tālāk. Tā kā šis ir labs sākums, un tāpēc Zvaigznāja klases projekts ir radies īstajā laikā, jo es ticu, ka mēs varam eksportēt mūziku, tieši tāpat kā to dara Zviedrija. Mēs esam pietiekami talantīgi, gudri, mums ir brīnišķīgi jaunieši, un tikko mēs Siguldā aizvadījām pirmo hakatonu, un 4 klases, kurās ir šīs te digitālās stacijas, viņi sacentās savā starpā un 2 stundās radīja vienkārši tik interesants mūzikas materiāls. Un es ārkārtīgi labojos ar šiem jauniešiem, un es gaidu, kad hakatons notiks Ķīpseles hallē ar 100 skolām, komandām, kas cīnīsies par galveno balvu, un mēs vienkārši cepsim mūziku kā pīrādziņus. Tikai tad, kad mēs piesātināsim šo tirgu, atkal mēs runājam par to piesātinājumu, tad mēs runāsim par eksportu. Un man vēl vajag mazliet laika, bet es jūtu, ka tas notiks pavisam drīz. Un īstenībā negribās arī tā ļoti slavināt Zvaigznāja klasi, bet mēs bijām Tallinn Music Week, kur mēs prezentējām šo mūsu konceptu, un gribējās dzirdēt kaut kādu citu valstu piemērus, ko tad viņi dara šajā jomā. Viņu labo praksi, piemēram. Jā, un tu zini, mēs esam apsteiguši arī igauņus šajā jautājumā tādā labā nozīmē, jo ar igauņiem skrieties ir ļoti forši, un man vajag tādu konkurences sajūtu, un mēs tiešām esam izdarījuši mājas darbu. Tā kā projektā šobrīd ir iesaistīts ne tikai organizāciju Laipa, bet arī AKLA finansējums, lai sakārtot šo metodisko materiālu. Un man ir liels prieks, jo šīs 2 organizācijas vienkārši parāda un dod signālu, ka tas ir labs virziens, ka mums ir vajadzīga šī ilgspēja, šī jauno cilvēku attaudze. Un īstenībā projekts ir ļoti būtisks ne tikai man kā mūziķim, bet īstenībā arī pedagoģiskajā jautājumā.
ir ārkārtīgi liels problēmas. Mums nav jaunu pedagogu, kas vēlas palikt izglītībā. Es tā runāju arī par vīriešiem, piemēram, kas tādiem jauniem zēniem ir ļoti svarīgi, teiksim tā, tā kā vadoņi, ja tad vadītāji. Un es gribētu, lai valdība kaut kā atrisina šo jautājumu, jo mums ir jārunā par skolotāju prestižu, un es gribētu, tā kā Somijā, ja, ka tur ir 5 cilvēki uz vienu vietu, un viņi pretendē uz šo skolotāju vietu. Tur vakances tukšas, skolotāju vakances tukšas nestāv Somijā. Jā, viņas nestāv tukšas, un tur vēl ir konkurence. Tā kā mums ir kur augt, mums ir jāsēžās pie apaļā galda, jārunā un jāveido šī politika kopā, un bez izglītības tur vienkārši nevar būt nekas. Tāpēc izglītība īstenībā ir tik ārkārtīgi būtiski, jo es pati esmu tāds izglītības entuziasts, un es nesen pabeidzu maģistrantūru Lauksaimniecības universitātē. Vienkārši. Jā, un, protams, man arī šis Stradiņu universitātā iegūtais audio logopēda grāds, un tas viss kaut kā liek man domāt, ka izglītība ir stūrakmens visam. Un tāpēc arī šobrīd tas ir ļoti, ļoti būtiski. Bet man ir ārkārtīgi liels lepnums. Ir 6 skolas Latvijā, kurās ir ieviesta šī stacija un 11 pedagogi, kas ir apmācīti īpaši izveidotā kursā, lai mācātu strādāt ar šo tehnoloģiju. Kas ir tie veicamie soļi, lai ieviestu zvaigznāju klasi savā skolā? Piemēram, šo interviju tagad skatās, vai kāds skolēns, vai kāds skolotājs? Atslēgas cilvēks ir pedagogs, un sākumā likās, ka nauda būs problēma, un tas būs lielākais arguments, kāpēc kaut ko darīt vai nē. Bet, kā teica kāds slavens latviešu politiķis, nauda nav problēma. Nauda nav problēma. Zini, tiešām īstenībā nauda nav problēma, jo vislielākās problēmas nāk no domāšanas, no nepareiziem uzskatiem, un pedagoga vidējais vecums Latvijā ir plus 50 gadu, un ja ir pāris gadi palikuši līdz pensijai, un ja cilvēks nejūtas motivēts mācīties jaunas lietas, tad principā šāds pedagogs bloķē veselai skolai pieeju tehnoloģijai un informācijai. Un īstenībā šis projekts, kāpēc viņš ir tik būtisks, jo tas nav tikai par mūziku. Vispār izglītojošā plūsma man ir prioritāte, jo tur satiekās bērni arī no dažādām mērķu grupām. Un sociāldemokrātiskā valstī izglītība ir sociāls konstrukts. Un mums ir šiem bērniem jādod piekļuve pie šīs tehnoloģijas un pie informācijas, lai viņi varētu būt konkurētspējīgi. Un būsim reāli, ne katrs no mums būs nākamais Šimkus, ja? Bet te ir iekļaujošas izglītības kaut kāds tomēr rāmis, un es uzskatu, ka ja mēs no katra vēlamies sagaidīt maksimālo potenciālu, tad mums tā vide arī ir jāsakārto tā, lai viņš tur var izpausties. Jo stacija ir pietiekami dārga, un tev bērnībā bija mājās ierakstu studijas. Nē. Īsti nebija. Bet redz, man bija. Bet mēs ar kaimiņu puiku spēlējām radio. Mums bija tumbas, mums bija plašs atskaņotāji un lentenieks, un mēs ierakstījām. Mums bija maģīts. Es arī tā darīju. Jā, un mēs spēlējām, mums bija raidījumi. Mēs toreiz saucām citus sētas puikus un aicinājām. Mums bija studijā Guntis Ulmans, intervējām. Jā, viss ir iespējams. Jā, ir idejas. Bet redzi, to arī es nonācis un realizējies pareizā vietā, vai ne? Sakarīgi, jā. Jā, un iedomājies, ja tev būtu bijusi vēl varbūt lielāka piekļuva, vēl lielāks atbalsta mehānisms, varbūt tu savā dzīvē šobrīd jau būtu savas radiostacijas vadītājs. Mēs to nezinām. Mēs to nezinām, ne. Tāpēc es tikai gribētu pieļaut to, ka potenciāls un cilvēku resursi ir Latvijas prioritāte, lai mēs varētu runāt par eksportspējīgiem produktiem un nākotnē vispār kaut ko pretendēt starptautiski. Un Igauni to ir labi sapratuši, viņi būvē startup pilsētu šobrīd, un tāpēc es skatos, kas notiek Skandināvijā, Igaunijā, mēģinu pārņemt labās prakses. Bet es īstenībā teikšu arī tā, ka man gribās, lai ir tad lielāka konkurence, lai man pašai ir lielāka sajūta, ka kāds elpo pakausī, un konkurence rada labākus produktus. Tas ir manās arī interesēs. Un par to pašu izglītības projektu īstenībā gribētos arī vēlreiz uzsvērt vienkārši to, ka tā ideja varbūt kaut kur bija jau man sen, bet man tas process aizņēma vairāk kā gadu, lai viņš nonāk līdz tam punktam, kur viņš ir. Un izglītības sistēma ir birokrātiska, tā ir ļoti tāds milzīgs kuģis, jā, viņš stūrē tanī virzienā. Viņu grūti sagriezt. Un tāpēc arī prieks par manu komandu un par visiem pedagogiem, kas ir atvērti, kas grib mācīties. Un es noteikti arī gribētu stimulēt nākotnē īpašas stipendijas no privātā sektora, piesaistīt finansējumu, lai izrādītu kaut kādu tādu žestu šiem pedagogiem, kas mācās. Jo šajās programmās
kas ir realizēts kopā ar Laipu un Akalā, mums ir paredzēts arī stipendijas pedagogiem. Tā kā mēs maksājam pedagogiem, ka viņi nāk un mācās. Pedagogiem ne tikai paredzēts mācības, bet arī pat stipendijas. Jā. Es lasīju mājaslapā, kā reiz jūs šobrīd strādājat pie metodiskajiem materiāliem 8. klasē. Augusta beigās tiks uzsākta nākamā darba grupa 8. un es ceru, ka arī vēl 7. klasē. Un rudens brīvlaikā 18. oktobrī būs nākamais hakatons. Es domāju, ka viņš norisināsies Kurzemē, un tādi hakatoni notiks 2 reizes gadā, jo, kā jau es teicu, lai tiktu līdz Ķīpseles hallei, ir vēl bišķi jāapstrādā, un man tas process vienkārši ārkārtīgi iedvesmo. Es pilnīgi gaidu, kad viņš notiks nākamajā reizē. Varbūt mēs varam pakāpties vienu solīti atpakaļ, un tu varētu izstāstīt, kas ir hakatons, kur viņš ziemā guļ un ko viņš ēd. Tu zini, tā ideja ir pārņemta no IT kompānijām, kuras... Jā, es esmu to IT sakarā dzirdējis. Viņi savācās kopā, un man liekas, ka 24 stundas no vietas strādā, atspērdamies un rada jaunus, inovatīvus prototipus tieši digitālajā pasaulē. Gan softverā, gan hardverā, tur, man liekas, viss kopā satiekās. Un es domāju, ka mēs varam darīt līdzīgi, un 2 stundu laikā tad komandās šīs te komandas no skolām satiekās ar mentoriem un taisa dziesmas. Un viņiem ir konkrēti uzdevumi iedot, un tad žūrija klausās, vērtē un ir galvenās balvas. Protams, ka dziesmas tālāk ir jāattīsta un jāstrādā, un viņi tālāk skolās, savās stacijās var to darīt. Bet mums ir jāiedod šis impulss un jāveido šī kultūra. Un es domāju, ka 2 gadu laikā es gribēšu redzēt metriskus rādītājus, ka Supernovā iesniegto dziesmu skaits varētu palielināties par 30%, jo visi šie te bērni no šīm skolām varbūt būs potenciālie nākamie autori šīm dziesmām. Tā kā es gribu arī domāt par statistiskiem rādītājiem un metriski vērtēt šo procesu, jo tur ir jābūt kaut kādai korelācijai. Un tīri intuitīvi, arī empīriski es jūtu, ka tas ir pareizais virziens. Labi. Jā. Izklausās pēc ļoti aizņemtas darba dienas. Vai sanāk pieķerties arī savai mūzikai? Kas šobrīd notiek ar grupu Triānsbergs? Šobrīd Triānsbergs, tikko mēs bijām ciemos pie Louis Fontaine Liepājā. Vispār tā tāda ļoti interesanta vieta. Viena no labākajām skatuvēm es uzskatu Latvijā. Ļoti alternatīva, protams, bet Liepāja vispār ir leģendāra pilsēta un man ļoti mīļa. Un man liekas, ka Triānsbergs ir viena no retajām grupām Latvijā, kas Liepājā vasarā var uzstāties pie Louis Fontaine. Un tad decembrī mēs varam uzstāties baznīcā ar kori. Un kaut kā tās grupas, tā gradācija, viņi ir, tāda viņi arī ir. Un mēs pagājušā gadā aizsākām šīs te decembra koncerta sērijas baznīcās ar balsīm. Es mājaslapā lasīju, ka ir izsludināts jau 24. gada decembris. Tur ir viss mēnesis jau ir aizņemts. Baznīcām visā Latvijā Triānsbergs uzstāsies. Kā ar vasaras sezonu? Vasaras sezonā mēs tiekamies Pāvilostā, mēs tiekamies Koknesē tūlīt 1. jūnijā pilsētas svētkos. Tā kā skatieties līdzi, kas notiek mūsu Instagramā. Jā, un mājaslapā mēs jau gatavojamies decembrim, jo es to teikšu godīgi. Tā ir tāda ļoti interesanta sajūta, ka tu tā kā izaudz līdz baznīcai. Aha, tas ir jāsasniedz līmenis. Tā nevar kurš katrs. Man ir aizdoma, ka jā, jo vispār, ja tie teksti un ja tās dziesmas skan un baznīca ir ļoti īpaša vide, tad vispār auditorijai vienkārši ļoti patika, un mēs momentāli nolēmām, ka mums tas jāturpina. Un es teikšu, ka man personīgi tie koncerti ļoti sajūsmina, un viņi ir ļoti nogurdinoši, protams, tie pārbraucieni, bet kur vēl labāka vieta, kā sagaidīt Ziemassvētkus, kā baznīca, vai ne? Un latvietim ir, man liekas, arī mēs gan dabā ejam, kā baznīcā, gan arī šis kristīgais egregors ar šo ēku, tad kaut kāda interesanta savienība. Mēs esam tādi ļoti savdabīgi, vai ne? Arī kultūra vēsturiski, kā tas viss ir veidojies. Tāpēc arī klips Es gaidu ziemu tika filmēts kultūra vēsturiskā tādā baznīcā Zemgales novadā, un viņā devās iekšā cilvēku tautas tārpos. Un man gribās domāt par tādu Jāņa Rozentāla gleznu, vai ne, to slaveno, kur viņi nāk no baznīcas ārā, un viņiem ir tie tautas tārpi. Un tā ir tā kultūra, kurā mēs dzīvojam, vai ne? Un vispār man ar Triānsbergu šobrīd top jauns albums, un nākamā dziesma tiks izdota latgaļu valodā kopā ar Normundu Zušu. 15. jūnijā būs singla pirmatskaņojums, un liekas, ka šī prizma ir iegājusi tādā
tādā kultūras pētījumā ar tādu antropoloģisku kaut kādu sajūtu, kurā gribās pētīt sevi tieši šīs zemes kontekstā. Un agrāk tās bija dziesmas par mīlestību un attiecībām, vai ne? Bet, kā Aspazīja saka, vienā brīdī tu izaudz no es par kaut ko tādu mazliet plašāku, un tad sākās šis te liriskā tēla tāds izpētes process, kādā kontekstā es sevi jūtu, varbūt tādā jau tautas un tādā valsts līmenī. Un jāatzīst, ka izglītības projekts iet roku rokā, jo arī mūsu literāti, mūsu guru, arī viņi ir bijuši saistīti ar pedagoģiju lielā mērā, un man liekas, ka visi saprot, ka tas nākamais solis vienmēr ir caur izglītotiem cilvēkiem. Tāpēc arī izglītība ļoti būtiska. Tā tad ir gaidāms jauns albums. Rudenī. Vēl vasarā vēl ne, bet rudenī. Jā. Vasarā Trijānas parks, tad būs Liepājas pusē, būs arī visā Latvijā. Jā, tā kā sekojiet līdz mums Instagramā, mēs sastīklos cenšamies aktualizēt, kur mēs dodamies un rādīt. Un arī Zvaigznāja klubs turpina ceļot pa Latviju, tā kā, piemēram, Koknesē būsim gan Kubā, aktivitātes ar jauniešiem bērniem, un tad vakarā būs Trijānas parka koncerts. Sākumā tā kā, ar jauniešiem izrunājam teorijā, pamēģinām kaut ko praktiski padarīt, un tad vakarā, tad skatieties, kā tam būtu apmēram jābūt. Kādam vajadzētu būt rezultātam. Jā, runājot par mūziku, arī redzīju kaut kā ļoti interesanti. Strādājot ar jauniešiem, daudz vieglāk laikam radīt ar kaut ko no nulles, nekā rebrandoties, un jāatzīst, ka Trijānas parks ir ļoti mainījies, kopš mēs sākām strādāt, un šeit baznīcas koncerti iedod jaunu aspektu, un ir kaut kāda tāda nopietnības sajūta. Tajā pat laikā negribās pazaudēt to spēli un to izklaides momentu. Vispār būt industrijā un domāt par produktu kā dizainu ir ļoti grūti. Īpaši, ja tas ir saistīts ar mani, vai ne? Un tad kā gribās pašam realizēties kaut kādā tādā aspektā, bet gribās arī izklaidēt tos cilvēkus. Un tad visu laiku jāmēģina atrast to balansu. Pašās beigās, ņemot vērā visu šo garo notikumu un darbu sarakstu, kā Agnes atpūšās? Kas ir tava atjaunošanās formula? Tu zini, vispār laikam labs miegs, teikšu godīgi. Es ļoti izbaudu vienkārši gulšņāšanu saulē, tā kā tāds kaķis, ja? Un darbs man īstenībā uzlādē. Es ārkārtīgi mīlu to, ko es daru, gan ar grupu, gan ar izglītību, un vispār man ļoti maz vajag, lai atpūstos. Un jūnijā es došos uz Japānu, tādā tā kā apmaiņas braucienā, lai iedvesmotos, jo šie braucieni uz ārzemēm man ārkārtīgi dod jaunu impulsu, uzlādē mani, lai es varētu pārņemt šīs labās prakses un vest viņas uz Latviju un skatīties, ko mēs varam izdarīt. Un vispār, es teikšu tā, laikam uz Japānu došos arī pamācīties dzīvi. Ja? Mazliet lēnāk dzīvot. Jā, tur cits ritējums. Tur ir cits ritējums, un tāpēc tas mani laikam šajā dzīves posmā interesē. Tā kā liekas, ka ceļošana un tāda laiska brīvdiena nekad nenāk par ļaunu vai ne, lai restartētos. Ļoti labi. Es novēlu, lai tev ir ceļojumi, lai tev ir labs ceļvējš, lai tev ir arī laiskās dienas, kurās atjaunoties un, protams, izdošanos ar visiem iecerētajiem projektiem. Paldies. Un, kā es mēdzu teikt, tiekamies koncertos. Tiekamies. Tā.